Tātad rekord mums ir divi iPhone 4, abiem diviem ir uzinstalēta iOS 5 Golden Master release, kurā teorētiski būs identiska tai pašai, kur 12. Oktobrī Apple oficiāli izlaidīs iPhone 3GS, iPhone 4, iPhone 4S, 3. Un 4. Paaudzes iPod Touch atskaņotājiem un abiem diviem iPad planšu datoriem 1. Un 2. Tātad, nu, pirmās izmaiņas, kas uzreiz redzams lockscreenā, tas ir divreiz noklikšanot home taustiņu, kā ierasts parādās iPad kontroles pogas, kā arī jauns taustiņš, lai uzreiz palaistu kameras aplikāciju. Nu, kamerā, kas pirmais jāmin, jūs jau tā redzat, man ir uzlikts grids, tā saucamās līnijas, tas, lai varētu, teiksim, iztaisnot horizontu fotogrāfijā, lai būtu taisna fotogrāfija, vai arī pareizi iekadrēt kadru pēc trešdaļu likuma. Uzņemtos attēlus mēs uzreiz varam rediģēt, lai to izdarīt ir jādodās uz foto galeriju. Atvaram, teiksim, kādu attēlu, re, kur mūsu birojs, izvēlamies edit. Tātad pirmā apakšā poga mēs varam apgriezt attēlu, ja nepieciešams. Nākamā ir Apple automātiskā attēlu uzlabošana. Ar šo mēs varam noņemt sarkanās acis, ja tās ir, nu, šajā gadījumā mums nav fotografēta cilvēka, tātad nebūs. Un tā, tālā aizgājuma, un varam tā kā izkrapot bildi, cik nepieciešams, iespējams arī saglabāt proporcijas oriģinālās vai kvadrātu vai jebkādas citas izkrapojam un varam saglabāt. Tā, nākamais noteikti ir jāpiemin atgādinājumi, kurus iespējams arī iestatīt bāzētus uz atrašanās vietas, kur izvēlamies Auto Location. Viņš nosaka mūsu tagadējo atrašanās vietu, varam arī izvēlēties kādu citu, ievadīt pašu adresi un vai arī tad, kad mēs aizējam no šīs atrašanās vietas, vai arī tad, kad ierodamies. Vēl viens diezgan liels jaunums priekš iOS lietotājiem būs iMessage ziņojumi, kas principā ir tas pats, kas BlackBerry Messenger. Viss notiek ar parasto messages aplikāciju. Izvēlamies, re, kur jau saņemts dažas ziņas kādu lietotāju, kuram arī ir Apple konts, un, teiksim, nosūtam ziņu testu. Skatīsimies, cik ātri viņa atnāks. Lūdzu, re, kur ir atnākusi ziņa. Un uzreiz arī varam pieminēt jauno, tā kā, notifikāciju centru, kas ir līdzīgs kā Android. Tālruņiem novalkams no displeja augšas, un šeit mēs varam iestatīt visu, kā sirds vēlās, un dodamies uz settingiem. Izvēlamies notifications, un tad iespējams iestatīt laika vidžets, tālrunis, ziņojumu un principā visas aplikācijas, kuras atbalsta šīs notifikācijas. Tā, tālāk jāpiemina ir lockscreen notifikācijas, ka man jau ir sagatavots neatbildēts zvans no Ivara. Viss, kas atliek, ir pavilkt pa labi, principā kā atbloķēja tālruni un mēs jau automātiski atzvanam. Un līdzīgas notifikācijas pieejamas visām aplikācijām, piemēram, šeit ir Twitteris, mēs varam vai nu arī līdzīgi pavilkt pa labi un mūs aizvedīs pa taisnos Twitter aplikāciju vai vienkārši atslēgt telefonu un pēc tam apskatīties šajā novalkamajā notifikāciju centrā un arī piespiest un mūs aizved uzreiz uz Twitter aplikāciju. Runājot par Twitter, tad iOS 5, kā jau Apple solī, ir Twitter integrācija. Tā ir atrodama izvēlnē šeit. Nu, man jau aplikācija ir uzinstalēta, bet uzreiz tiek piedāvāts instalēt Twitter aplikāciju, pievienot vienu vai vairākus kontaktus, kā arī sinhronizēt ar tālruņa kontaktiem. Jā, kā redzams, iespējams foto aplikācijai ļaut lietot Twitter, tas darbojas šādi. Izvēlamies kādu foto, nospiežam tweet, iespējams pievienot atrašanās vietu, tad ierakstam kaut kādu tekstu un spiežam send. Tā, nākamais jāpiemin iCloud, kas ir Apple mākoņu datošanas servis principā. Un tas mums ļauj sinhronizēt kontaktus, kalendāru, atgādinājumus, grāmatzīmes, pierakstus, izmantot Find My iPhone, un principā visu, ko sirds kāro. Viss notiek izmantojot parasto Apple kontu. 5 GB iCloud vietas tiek piedāvāta bez maksas un visi tie dati tiek sinhronizēti starp iOS ierīcēm un arī starp OS X datoriem.
Un arī šis atjauninājums visu OS X datoriem un oficiālā iCloud būs visiem pieejams tajā pašā 12. oktobrī, kad izlaidīs iOS 5 gala versiju. Tad šeit varam redzēt, cik ir brīva vieta, cik ir aizņemts. Un kā redzams, aizņemt man ir apmēram 700 megabaiti. Iespējams arī katru dienu backupot, ja veikt rezervas kopijas telefonam, izmantojot Wi-Fi tīklu. Un tad arī iegādāties. Jā, beidzot atvērās iegādāties arī vairāk vietas uz iCloud disku, piemēram, pats lielākais 50 GB maksās 80 eiro gadā un kopā būs 55 GB, ieskaitot arī 5 bezmaksas. Bet, nu, principā, ja nefotografējam ļoti daudz vai arī nav pārliek daudz dokumentu, tad mierīgi varētu izdzīvot arī bezmaksas 5 GB. Kā redzams iestatījumos, tagad ir vairākas jaunas iespējas, kā piemēram software update, kas būs Apple solītais bezvadu updates. Principā nav nepieciešams dators līdzīgi, kā tas Android ierīcēm pieejams. Nu, tagad nav iespējams pārbaudīt, vai ir kāda atjauninājuma, jo šī ir vēl nav tā kā pilnībā fināla relīze. Un nākamais ir iTunes Wi-Fi sinhronizācija, kas ļauj mums sinhronizēt tālruni ar iTunes. Tad, kad tālrunis pievienots lādētājam un nav nepieciešams nekāds cits kabels. Vienīgais tas, ka šī sinhronizācija, nu, cik mēs novērojam, aizņem ievērojam vairāk laiku nekā ar kabeli, bet, nu, ja mums tālrunis lādējās uz galdu, tad nav nekādas starpības. Un noteikti jāpiemin, ka tagad sinhronizējot iPhone ir iespējams viņu arī lietot. Nav tā, ka mēs agrāk sinhronizējām, kā mēs atbluķējam telefonu, tā sinhronizācija tiek atcelta. Tagad viss notiek arī tālāk. Tā, šeit mums ir atvērts Safari, un Safari jaunās iespējas, kas ir pieejamas, tas ir iespēja izmantot Twitter integrāciju un uzreiz ietvītot kādu linku saviem sekotājiem. Arī varam pievienot atrašanās vietu, ievadīt kaut kādu tekstu un ar send pogu nosūtīt. Tālāk ir tāda lieta kā reading list, kas latviski sakot ir izlasījuši vēlāk saraksts, un ja mēs pievienojam kādu lapu, tad tas automātiski sinhronizējās ar visām iOS ierīcēm, un piemēram, ja mēs, nezinu, mašīnā braucot kaut ko interesantu izlasījām iPhone'ā, tad mēs varam atbraukt mājās un to izlasīt iPad'ā vai pat OS X datorā. Jā, starp citu, OS X datora arī sinhronizējās ar šo reading listu. Nākamais, ko iOS lietotāji noteikti būs pamanījuši un kas, nu, vismaz man brīžiem likās kaitinoši, teiksim, spēlējot spēli, ja mēs saņemam īziņu, e-pastu vai Twitter mention, tad uzreiz mums parādās spēlē priekšā lokas, spēle tiek nopauzēta, mums jāvar vaļā tā aplikācija un tā tālāk. Tad ar jauno notifikāciju centru visi pavisam savādāk, teiksim, re, kur es tūlīt saņemu šajā mesidžu. Neku saņemam ziņu augšā vienkārši. Parādās tāda maza notifikācija, kas pēc laika automātiski aizvarās un redzams spēli varam mierīgi turpināt spēlēt. Un kad gribam, jebkurā tā kā display orientācijā, pavēlkam uz leju un re, kur ir visi saņemtās notifikācijas, viss, kas nav izlasīts un tā tālāk. Tāpat arī izējot no spēles, viss strādā, laika ziņas, Twitter, e-pasts, ziņojumi un viss pārējais. Tā, un beidzot mūsu ātro iOS 5 apskatu, noteikti gribētos pieminēt, ka, nu, vismaz Golden Master release strādā pat ļoti ātri. Mums iPhone 4 darbojas ātrāk nekā tas bija ar iOS 4, kaut gan no rīta instalējot man likās, ka, nu, viss būs diezgan slikti, tāpat kā tas bija iPhone'am 3G instalējot iOS 4, kurš bija, nu, diezgan lēns, bet šeit viss ir kārtībā. Nu, un ja nu kāds pats ļoti, ļoti grib izmēģināt šo relīzi pirms neoficiālās izlaišanas, tad tas ir iespējams lejupielādējot Golden Master relīzi savā ierīcē, vai tas ir iPhone 3GS, vai iPad 2, vai iPads, vai iPhone 4, kur viņu atrast mēs neteiksim, tas būs jāizdara pašiem, kā arī nepieciešama iTunes beta versija un tā kā Apple izstrādātāja accounts Golden Master relīzē vairāk nav vajadzīgs, bet, nu, instalējiet pašu uz savu atbildību, ja nu kas noies greizi, tad mēs jums neko neesam teikuši. Nu, principā, tagad tas arī būtu viss, ja nu kādam ir kādi jautājumi, tad lūdzu izsakiet tos komentāros un pēc iespējas ātrāk atbildēsim.